Gaidot Latvijas valsts simtgadi, tapis fotoalbums Vidzemē man būt, kas veido stāstu par Vidzemi un vidzemniekiem, atspoguļojot dabas un kultūrvēsturiskās vides bagātību, vienlaikus sniedzot krāšņu ieskatu vidzemnieku svētkos, dziesmā, dejā, aktīvā turisma un sporta notikumos, amatnieku un uzņēmēju darbībā. Biedrības balvu Olūts izdotajā albumā kopumā iekļotas 195 fotogrāfijas no 49 Vidzemes novada pašvaldībām. Autors bija sākotnēji ļoti grūti uzrunāt. Tika izsludināts konkurss, atsaucās kādu varbūt 5 fotogrāfi, un tad bija tā, ka tas bija ļoti intensīvs darbs caur sociālajiem tīkliem un telefonu, un tādā veidā tas arī viss tapa. Rūpīgi atlasot iesūtītos darbus, no katras projektā iesaistītās pašvaldības ievietotas 4 fotogrāfijas, tā pilnīgāk atainojot Vidzemes kopējo spektru. Ir pašvaldības, kuras ir bagātas, gan ar kultūrvēsturisko mantojumu, gan ar dabu, gan ar kolektīviem, kas tur dejo, un uzņēmumiem. Tātad, ja. Un ir tādas pašvaldības, kur piemēram šī te varbūt tur nav ne piļu, ne muižu, ja, un tā pašvaldība viņa atrodas kaut kur pierīgā, ja, un viņa parasti vispār netiek nekur tā ievērota. Ja. Tad, protams, mēs skatījāmies, lai tas būtu tā līdzsvarā. Rezultātā albuma tapšanā iesaistīti 100 fotogrāfi no visas Latvijas, daļa no kuriem piedalījās arī grāmatas atklāšanas svētkos Cesvainē. Pilši šķirstot un skatot, saprot, ka no katra novada ir kaut kas izcelts un pateikts un pilnīgi prieks skatīties par vietām, kur vēl varbūt es neesmu bijis un gribu aizbraukt paskatīties par tiem notikumiem, kas tur ir notikuši un kas katru gadu notiek. Es domāju, tiešām visiem cilvēkiem patiks pašķirstīt, paskatīties un papētīt. Ginta Sažukas darbs kā otrs labākais novērtēts portālā Draugiem LV izvietotajā balsojumā. Savukārt Agrēs Rīts Gaujienā guvis vislielākās skatītāju simpātijas. Īstenībā mūsu Latvija ļoti skaista, un to ieraudzīt var pārsvarā agri no rītiem. Saulīte ir uzlekusi, un migla pazūd, un tad tu ieraugi to brīnišķīgo skatu, un tad tu domā, nu, ko tad citi dara, kāpēc viņi šeit nav, un tad es to nofotografēju, un tagad tiešām, nu, tas rezultāts ir brīnišķīgs. Vidzemi krāšņi reprezentējošais albums izdots 1000 eksemplāru metienā, dodot iedvesmu atklāt Vidzemi no jauna un paliekot atmiņā nākamajām paaudzēm. Savs stāsts saistībā ar albumu šobrīd veidojas arī Gaujienas puses ļaudīm. Latvijas simtgadē mūsu bibliotekāri ir iecējuši savākt 100 grāmatas, kur ir minēts Gaujienas vārds, un šī būs viena no tām. Domājot par albuma pielietojumu arī ārpus valsts robežām, izdevēji skaidrojumus zem fotogrāfijām tulkojuši arī krievu un angļu valodā. Šis ir jau trešais biedrības izdevums. Pērn tika izdotas grāmatas ar Sēlijas un Latgales dzejnieku un fotogrāfu darbiem.